Jau tradicionāli februāra sākumā vecumnieku novadā sagaidot meteņdienu, īpašu uzmanību tiek pievērsta dažādu budeļu masku izgatavošanai. Šogad Stelpes pamatskolā norisinājās meistarklase. Kopā ar Bārbeles folkloras kopu Tīrums tās vadītājs Iritas Vimbas vadībā notika budeļu cepuru darināšana un meteņdienas tradīciju iepazīšana. Budeļs ir zemgales maskotais tēls. Un mēs pirmie esam pateikuši, ka šis budelis nāk tieši no vecumnieku novada, un tāpēc mēs arī mums ļoti patīk šī tradīcija. Viņa ir ļoti interesanta, viņa ļoti aizrē mūsu cilvēkus un dod mums enerģiju. Tiešām atmodina novada, jo februāris ir tāds klusais periods pa lielam kultūras programmā. Un tad šie meteņi mūs modina un budina. Tā ir tieši zemgales tradīcija, un budēļiem ir rudzu cepurs, šīs konus veidīgās cepurs, kas ir auglības simbols, un viņi ir no rudziem, jo zemgale ir rudzu klēts. Smilgas mēs paņēmām tikai tāpēc, lai varētu praktizēties, kā to darīt, lai būtu jau nākošgad gatavi pīt no rudziem, jo smilgas ir kā jau vairs nedzīvs, bet rudzi ir dzīvi, jo viņos ir graudi. Nav jābūt meteņdienas tradīciju ekspertam, lai pilnvērtīgi spētu iesaistīties visos tradicionālajos pasākumos. Un daudzi šīs meistarklases dalībnieki arī apliecina, ka šādi pasākumi iedvesmo izzināt un iepazīt latviešu tradīcijas. Tas tāds foršs pārsteigums. Tu brauc it kā zinot, ko tu sagaidi, bet īstenībā tu neko nezini, ko tu sagaidi. Un, nu, fantastiski. Pirmo reizi saskaros ar šādu tradīciju, kaut gan pats esmu arī etnogrāfs pēc izglītības. Un, super, es labprāt atbraukti vēl un vēl. Tas noteikti ir visai ģimenei, tas noteikti ir visiem tiem, kas arī līdz šim ar folkloru ir uz jūs. Un es to tieši gribētu uzsvērt, ka tas ir domāts jebkuram interesentam. Jums nav jābūt izglītotam danču soļos vai tieši meteņu tradīcijā, mēs jums pastāstīsim. Viens no budēļa uzdevumiem, dodoties ciemos uz kādām lauku sētām un saimniecībām, ir nest auglību, lai būtu bagāta raža. Un kā atzīst vecumnieku novadā saimniekojošais Andrejs, tad dažus gadus atpakaļ šo meteņdienas maģiju izbaudīja uz savas ādas. Es atceros to, ka kaut kas tāds pilns bija, kad viņi it kā laimi nesot un laba raža, un tieši 2015. Gadā bija super raža graudiem, rapšiem. Nezināju, kur likt. Vai tas bija viņu nopelns vai kaut kādas sakritības, nezinu. Varbūt, ka šogad atkal tas pats. Bija ļoti labi. Man patika toreiz, un tad es vispār sapratu, kas tas tāds ir. Jā, un šodien jau es jau vairāk zināju, kas tas tāds ir, uz ko es nāku. Budēls ir viens un sētas ir daudzas, tad tas ir liels gods, ka tas budēls ir ienācis tavā sētā, jo gaidi jau pēc būtības katrs saimnieks, viņam vajag šo auglību, lai viņam izdodās ražu šī enerģijas apmaiņa, kas notiek būtiski šajā brīdī, kad dziļi zem zemes viss jau sāk kūsāt. Mēs it kā to vēl neredzam, to mēs redzēsim mazlietiņu vēlāk, martā, kad saka, kad iestājās tāds pavasars, bet viss jau notiek un tādējādi jāgaida un jācer, ka tas budēls iegriezīsies tieši jūsu sētā. Šī meistarklase bija pirmais posms un nozīmīga daļa no Agritas Laudurgas ieceres atjaunot vecumnieku novadā maskošanās tradīciju un līdz Latvijas valsts simtgadē iesaistīt budēļu kustībā vismaz 100 novada iedzīvotājus. Ja tu atvers sevi šai lietai, lai viņa tevi ieplūs un tu esi daļa, nevis tā kā pasīvs vēroties, tas pilnīgi savādāk. Es domāju, ka es ierosinātu pārkāpt pāri tādām pasiem skatītājiem iesaistīties un dabūt ļoti labu gan kaut kādu, nezinu, intelektuālo, gan tādus jutekļusku pieredzi, gan arī vienkārši izpārēties pašu. Visas maskas iet gājienā. Un šeit arī, starp citu, var piedalīties tie cilvēki, kas varbūt negrib ģērbties maskās, kas varbūt vēl mazliet kautrējis un būt kā skatītāji, nāk līdz kā skatītāji un vērot, kā tad šīs maskas izpaužās, kas ir tās viņa darbības. Ja budēls tur varbūt kādu ieper ar žagaru, čigānieti kādu tur mēģina varbūt tās izaicināt uz kādu tur darījumu un tā tālāk. Šī masku izgatavošanas meistarklase ir tikai sākums visiem februārī paredzētajiem meteņdienas pasākumiem, kas noslēgsies 25. Februārī, kad dažādi maskotie tēli ne tikai no vecumnieku, bet arī no citiem Latvijas novadiem un pat no kaimiņzemes Lietuvas pulcēsies vecumniekos, lai kārtīgi nosvinētu meteņdienu ar visām tai raksturīgajām tradicionālajām izdarībām. Savukārt tie, kuri 25. Februāra pasākumu vēlas apmeklēt pašdarinātā budēļa maskā, 18. Februārī vecumnieku tautas namā varēs piedalīties vēl vienā meistarklasē Iritas Vimbas vadībā.